Jau vairāk nekā gadu medicīnas nozara darbojas sarežģītos pandēmijas apstākļos. Taču ikdienu notiek smaga cīņa ne tikai ar COVID-19, bet arī ar daudzām citām slimībām un nelaimes gadījumu sekām, kuru ārstēšanai brīžiem vitāli nepieciešama asins pārliešana. Brīžiem rezerves izsīkst, un tad valsts asins donora centrs griežas pie iedzīvotājiem ar aicinājumu glābt līdzcilvēkus, ziedojot asinis. Šāds aicinājums izskanēja arī pagājušo nedēļu un joprojām ir aktuāls. Ziedojot, jūs varat nevien palīdzēt nelaimē nonākušajiem, bet arī noskaidrot, vai jums šobrīd ir imunitāte pret COVID-19. Īpaši smaga situācija ar donoru trūkumu bija pērn pašā pandēmijas sākumā. Pamazām to izdevās nostabilizēt, skaidrojot cilvēkiem, ka ziedošanas vietu apmeklējums ir pilnībā droši un šeit donoram absolūti nedraud inficēšanās ar COVID-19 vai kādu citu slimību. Tomēr cilvēkus joprojām māc šaubas un rodas ar vienu jaunu jautājumu sakarā ar aktuālo situāciju. Viens no biežāk uzdotajiem – vai es drīkstu ziedot asinis, ja esmu izslimojis COVID-19? Speciālisti norāda, ka gadījumā, ja slimības gaita bijusi viegla un nav nekādu paliekošu seku, par donoru droši var kļūt jau 14 dienas pēc pilnīgas izveseļošanās. Savukārt pēc vakcīnas otrās devas saņemšanas asinis var ziedot pēc 2 līdz 4 nedēļām. Analogiska situācija ir arī ar pārējām vakcīnām, piemēram, pret ērču encefalītu. Asins ziedošana un vakcinēšana, tas tiešām nav nekas jauns. Tas ir gadu gadiem ir bijis, un ārsts, kurš pieņem donoru izvērtē, viņš zina, kas tas ir vakcinācija un pēc cik ilga laika ir atļauts ziedot asinis. Un te ir tā informācija, ka pēc katras konkrētas potes ir savs laiks. Kam ir mēnesis, kam ir 3 dienas pēc vakcinēšanas, kam ir ilgāks laika periods. Saka, to ārsts uz vietas skatās un donoram to visu pastāsta, izskaidro. Papildus ārsta konsultācija, kas palīdz novērot un kontrolēt veselības stāvokli, pirms katras asins ziedošanas pārbauda arī hemoglobīna līmeni, vai katras nodošanas procedūras laikā pārbauda vai donora asinīs nav pazīmju, kas liecina par saslimšanu ar HIV, C vai B hepatītu vai sifilisu. Līdz ar pandēmijas sākumu tiek pārbaudīta arī COVID-19 antivielu klātbūtne. Tas palīdz izsekot, vai izslimojas cilvēks dotajā brīdī joprojām ir imūns pret inficēšanos un saulēcīgi reaģēt, ja līmenis sāk kristies. Gadās, ka antivielas, pateicoties šim testam, tiek atklātas pat tiem, kas nemaz nezināja, ka bija inficēts. Mēs iegūstam ļoti interesantus datus. Ideja ir kāda, ka mēs kopš pagājušā gada katrs donors, kas nodod, pirms asins ziedošanas, tad arī ir atsevišķa ankete par COVID saskarsmi, inficēšanu, slimošanu un tā tālāk. Un tad, kad iegūstam jau atpakaļ datus, ka tās antivielas ir, un īpaši mūsu reģionam salīdzinājumā ar Latviju, tas ir atradnes, tas cipariņš ļoti augsts, tad izrādās daļa cilvēku ir atzīmējuši, ka nav slimojuši, nav nekādā kontaktā bijuši, bet viņam tomēr tās antivielas ir. Tas nozīmē, ka ir bijusi kaut kāds kontakts attālināts vai saskars, vai kāds blakus kolēģis vai ģimenes loceklis ir slimojis, un viņa organisms ir jau ieslēdzis savu aizsargu funkciju un izstrādājis pret to antivielas. Tas ir ļoti labi, jo tas cilvēks jau uz doto momentu, uz kaut kādu laiciņu, ir aizsargāts pret šo infekciju. Un tā, ka šis intervāls, kā kopš nodot šīs antivielas, mūsu donors jau ir ilgstošs, un tie paši donori jau ir nodevuši otru reizi, trešu reizi, un mēs redzam to antivielu dinamiku. Ja viņi tikko pēc slimošanas nodot, to noteikto intervālu laiku, ievērojot, tur ir viens cipariņš, tāpēc 2 mēneši augstāks cipars, tas nozīmē, organismas vēl vairāk izstrādā šīs antivielas, un tad paiet kādi 6 mēneši, skatāmies, jau cipars ir zemāks. Tas nozīmē, jau šī aizsardzība krītās, un laiks, ko darīt, vakcinēties pret COVID-19. Daugavpilī donorus gaida no pirmdienas līdz ceturtdienai asins sagatavošanas nodeļā centrālās poliklīnikas telpās. Vizīti jāpiesaka iepriekš zvanot pa tālruni. Pilna informācija par to, vai jūs varat kļūt par donoru, kā jāsagatavojas donācijas procedūrai un kam jūs varēsiet palīdzēt ziedojot asinis, apkopota Valsts asins donoru centra vietnē vdc.lv. Sižeti sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.